Ir diezgan spēcīgs vēl tas vilnis no padomju laikiem un cilvēka domāšanā. Un attiecīgi vēlme meklēt citā vainu un nevis sākt ar sevi. Tas ir tāds izaicinājums, ka vajadzētu mainīt domāšanu. Es cilvēkos gribētu redzēt paškritiku un pašdisciplīnu. Tas ir galvenais, kas manuprāt arī Latvijai dotu lielu impulsu un izrāvienu. Šai paaudzei es ticu. Ja mēs klusēsim, tad būs jāklusē vēl nākamajai paaudzei. Tad mēs būsim pieņēmusi, ka tas viss ir ok. Es vairāk priecājos par cilvēku. Kāds saka, ka cilvēks iznīcina, bet es domāju, ka absolūtā nav vienkārši tāda stadija pagaidām. Cilvēks vienkārši ir ceļā uz to, ka viņš darīs lielas lietas. Es ticu cilvēka varēšanai. Galvenais būt pašiem, pašiem būt un viss, un nevajag tur kaut kādos standartos rāmjos sevi ielikt. Vajag drusku tā vienkāršāk uztvert dzīvi, nevajag tur tik ļoti iespriņu pa visu. Un latviskais varbūt spēja pieņemt dažādo. Tas arī svarīgi. Priecātos par to, ka mēs esam daudzveidīgi. Es jau nerunāju, ka jābūt kaut kam etniskam un tas viss ir jākopja. Tam arī visam ir jāevolucionē. Tas, kā mēs te dzīvosim tagad laukos, viņam nav jābūt etno. Viņam jābūt vienkārši tādam, kā tagad jūt, un viņam jābūt latviskam. Es vairāk skatos uz priekšu. Tā kā saknes ir svarīgas, bet nu, saknes parādās arī nākamajās paudzēs. Ja saknē viss ir kārtībā, tad arī nākamajās paudzēs viss ir kārtībā. Man nav jālielās ar savām saknēm, bet man jārāda, ko saknes tik lielu spēku ir mani iedevuši. Un tā tad attiecīgi ejo pa dzīvi vai darot kaut kādus darbus, tad es arī parādu, kas ir mani senči.